gadiem bez tā šīfera. Un šim te dievnamam arī divās vietās tek iekšā ūdens. Tajā galā šķiet, ka vien loksni trūkst, un šeit ir kaut kur plaisas augšā. Es uz beniņiem biju uzgājis. Jā, un tas ūdens tur tek, jā, nu, vajadzētu tikai kaut ko darīt. Un šonadaļ bija tā diena, kad es jau sētā nopļāvu zāli, un tad es arī skatījos augšā uz to šīferu loksni, nu, kā lai tur tiek, nu, viņš tā augst, un viss mēs, labi, es beigās izvilku, man ir tāds alumīnija kāpnes izbīdams, un diezgan augst, tur iznāk divi ar pusi stāvi, un es uzlīdu augšā, un bailes, un tas treps ļodzās, un tāda neomulīga sajūta, un man bija viena loksņa šīferi, un tad es beigās nolīdu lejā, paņēmu to šīferi, uznesu augšā, un es viņu pieskrūvēju, vēl, es to izdarīju. Bet tas man aizņēma kaut kāds, nu, tur, pārdesmit minūtes, kamēr lēnāk garā. Bet vairākas gadus stāvēja bez tā šīferi. Un es atcerējos divas rakstvietas no Bībeles. Vienā vietā bija rakstīts, man liekas, Salamana pamācībās, vai Salamans mācītājs, par to, kas linkuma dēļ jumti tā. un ēks var sabrukt pa. Un pēc tam, kad es to biju izdarījis, es vēlāk es atcerējos otru vietu. Hagai grāmatas šķiet, ja? Hagai. Jā, tā bija Hagai grāmata. Man liekas, ka pirmā nodaļa. Tur tik divas nodaļas ir. Jā, pirmā nodaļa, ceturtais pants. Vai tad jums ir pienācis laiks, lai jūs dzīvotu ar ciedru koku plātniem grēzni izrotātos namos, bet šim namam ir jāstāv drupās pamestiem? To Dievs saka par savu lūkšanu. Un tad man palika tā druski tā kā kauns Dievu priekšā. Šīferi nebija vairāk. Es to līdzi ieliku Facebookā paziņojumu, ka es meklēju šīferi. Man daži cilvēki atsaucās. Un šo pēcpusdienu var braukt pakaļ. Bet šīferi, visdrīzākajā laikā šim dievnamam ir tās trūkstošo šīferu loksnes jāuzliek, lai tas ūdens netek iekšā. Jo es sev pieķēru pie domas, vau, es uzlieku sev šīferu savam namam, tātad mans nams, man ir daudz svarīgāks par šo namu. Bet ja nebūtu Dieva, ja nebūtu Jēzus, ja nebūtu Jēzus upura, es būtu pazudis. Es būtu pazudis un pa galam sen atpakaļ jau. Sen atpakaļ, kad es biju dziļā atkarībā, kad Sātans man bija paverdzinājis, un es nevarēju tikt pats no tā ārā. Bet tikai pateicoties Dieva žēlastībai, tikai pateicoties cilvēkiem, ticīgiem cilvēkiem, kur neturēja savu mūtu ciet, kur liecināja par Dievu brīnumiem, liecināja par to, ka Dievs var glābt, ka Jēzus var pestīt no tā visu un izmainīt dzīvi, pateicoties tam, tas tā arī notika. Un ja mēs klusēsim, tad akmeņi brēks. Bet labāk mums neklusēt. Vakar vēl vakarā, un var teikt šonakt, es biju kempingā uz pasākumu. Man bijusī klase rīkojas salidojumu. Un man ļoti tomēr gribējās tur būt, paskatīties uz šiem cilvēkiem, jo vienu daļu es no viņiem nebija redzējis 30 gadus. 86. Gadā bija izlaidums. Un bija diezgan daudz cilvēku. Bet apstākļi tur bija tādi, ka sākotnēji jau visi bija sataisījušies uz tādu kārtīgu tosiņu, un tas arī notika. Alkohols bagātīga plūda un tukšas runas plūda jo bagātīgi. Un es pavadīju tur diezgan ilgu laiku un gribējos ar katru no viņiem parunāt, paklausīties, ko viņi dara, kā viņi dzīvo, kā iet. Un naktī, kad es aizbraucu mājās, man sirdī bija tāds tukšums, tāds mazliet tā, tā depresija par visiem tiem cilvēkiem, jo es sapratu, ka pēc tā, ko viņi runāja, praktiski nevienā no viņiem nav iekšā ne cerības, ne ticības par to, ka var pēc nāves turpināt dzīvot to, ka nekas ar šo dzīvi nebeidzas. Ka šī dzīve ir tikai tādēļ domāt, lai mēs sagatavotu sevi, savu sirdi, debesu valstībai, mūžīgai dzīvībai.
Un man noteikti kaut kas jādara ir šai sakarā, lai es to mainītu. Un ir visi rīki, ir sociāli tīkli, ir visi instrumenti jau ir doti. Es varu rakstīt viņiem individuāli, sazvanīties, jo vēl ar kontaktiem apmainījāmies un runāt par to. Runāt par to, ka var dzīvot savādāk. Jo tas būtu vienkārši briesmīgi. Es tagad nespēju iedomāties to vairāk, ja man nebūtu cerības. Man ir cerība. Man ir cerība, ka es satikšu vienu dienu to kungu vaigu vaigā. Un tas būs brīnišķīgi. Tas būs pats brīnišķīgākais, kas vien var būt. Bet vēl daudz jāizdara. Vēl ir ļoti daudz jāizdara. Un es nedrīkstu klusēt. Ir ļoti daudz cilvēki, kuriem varbūt es varu pasniegt šo glābjošo vēsti. Un es tagad es ļoti labi saprotu, ka tad, kad bija misionāri šeit, amerikāņu misionāri, kāpēc šo ģimeni, šo toreiz bija tur tāds, ja jūs atceraties, tāds ierējības vīrietis, tur beigās man tur bija viņa konflikts neliels. Un es saprotu, kāpēc Dievs tieši pieļauj tādu situāciju un pieved man klāt šos cilvēkus. Jo es tam izgāju, es cauri, kamēr Dievs man izglāba, kamēr atbrīvoju šīs atkarības. Un man šī ģimene līdz ar to tā īpaši iekrita sirdī, un es par šo vīrieti, kuram ir šī smagā problēma, šī atkarība no alkoholisma, es par viņu lūdzu ļoti bieži. Un mēs, kad braucam kalpot uz Liepāju, mēs cenšamies lūgt par viņiem un runāt un darīt kaut kādas arī praktiskas lietas. Jo kas tas būtu? Tu pieeji pie cilvēku un pasaki, Dievs tev mīl. Jā, nu varbūt, jā, nu baigi forši, nu ko tālāk. Es atceros, ka man tā patās bija, tas bija ļoti sen, 25 gadus atpakaļ, varbūt 20 gadus atpakaļ, ka vienreiz uz ielas es gāju, un es biju ierēbis, un man arī pienāca klāt viens cilvēks un teica, Boh tibē ļubit. Nu, un es viņam arī jautāju, nu, čo? Nu, viņš pastāvēja kādu brītiņu klusu, un atdals za tibē svoju žizņu, nu, nomir pie krusta, tā kā, es tie, nu, čo, daļša? Nu, viss ar to viņa evanģelizācija arī beidzās. Viņš vairāk neko man nepateica. Vai, nu, es pārāk agresīvi varbūt viņam atbildēju, vai kā, bet viņš man neko vairāk neatbildēja. Bet jau tad Dievs sūtīja savus kalpus. Viņš runā uz mums, jo bieži, bet vai mēs to dzirdam, vai mēs atveram savus sirdis tam, ko Dievs uz mums runā. Mums vienkārši liekas, tas kāds cilvēks. Tas ir kāds cilvēks, un it īpaši, ja tas ir pazīstams, tad ļoti maz, kas ieklausīsies. Jēzus tāpat viņa dzīves vietā neklausījās, un viņš tur brīnums nevarēja nekādas darīt. Jo viss viņi pazina, ka tas pats Jēzus, tas galdnieks taču. Ko viņš te tagad stāsta? Viņš tur nevarēja brīnums darīt, jo viņam neticēja tajā zemē. Un svētdien skuldīdzniekiem es teicu, nu jā, tāda ir mūsu tā cilvēciskā daba, arī kādreiz es tā pašā kristietības ceļa sākumā. Kas tad būtu šodien? Atkal Ines sludinās, nu jā, es jau zinu, ko viņa runās. Nu, kas nākoši svētdien? O, te nebūs kāds, kas neatbrauks, kaut ko svaigi neatvedīs. Un tā tieksim. Es neuztvēru tajā laikā, Ines kā svaidīto, es viņu neuztvēru kā Dievu sūtni. Un tas ir ļoti svarīgi. Tas ir ļoti svarīgi, lai šī sapratne atnāktu. Un ja tu to nesapratīsi, tiešām, ja tu neredzēsi svaidītājā Dievu kalpu, caur kur Dievs grib runāt uz tavu sirdi, lai tavs iekšējais garīgais cilvēks būtu paēdis visai nākošai nedēļai, lai tev pietiktu vārda, lai tev pietiktu spēku tavam iekšējam cilvēkam, tad viņš būs badā. Iekšējais cilvēks būs badā. Tu nesaņēmis to vārdu, ko Dievs tev grib runāt. Var sanākt kaut kādas situācijas, ka sātans var tev nospiest uz ceļiem. Pēc tam vienmēr tas ir sāpīgi un jākrīt un pēc tam jāceļās atkal augšā. Bet Dievs, paldies Dievam, ka viņš tik žēlsirdīgs, un ja mēs nožēlējam, tad viņš vienmēr pieceļ. Viņš pieceļ. Slavu Dievam. Halleluja. Tā.
Un man Dievs turpina runāt par elkiem. Rakstviet pēc rakstvietas vēl joprojām turpina runāt par elkiem. Šobrīd es atvēršu Salamana pamācības otro nodaļu. Sākums tāds, kad par to, kā mēs klausāmies Dieva vārdu, otrā nodaļa no 1. Līdz 7. Mans dēls, ja tu nopietni uzklausīsies manus vārdus un glabāsi sevī man mācību par to, lai tava auss uzklausītu gudrību un tu pats cītīgi pievērstu tai savu sirdi, un pie tam tā, ka tu ar lielu neatlaidību sauktu pēc tās un no visas sirds pēc tās lūgtos, ka tu meklē to, kā sudrabu un klaušanā tu pēc tās, kā pēc apslēptām mantām. Tad tu sapratīsi bību tā kunga priekšā un iegūsi Dievu atziņu, jo tas kungs piešķir gudrību un no viņa mutes nāk atziņu un izpratni. Viņš liek vaļsirdīgajiem piedzīvot izdošanos un ņem savā aizvējā tiklos. Tiklos, jā. Un tikls, kas tas ir? Tas ir tāds, kas nav netikls. Netikls. Tieši tā. Netiklība jau var baudīt arī ar acim. Ir tik daudz dažādu kārdinājumu un pilns internets ar pornogrāfiju. Arī tā ir netiklība, kas caur acim var cilvēkai ieiet. Un katras grēks mums ieved nāvē. Nāve var būt garīga, ne tikai fiziska. Un, protams, tas ir Sātana darbs. Jā. Un tieši tā. Vaļsirdīgajiem liek piedzīvot izdošanos. Vaļsirdīgs. Tas ir bez viltus. Tu bez viltus nāks Dievu priekšā. Ne tā, ka es dzirdēju tādu bērnišķīgu, tādu, nu, tā kā, nu, izdzīves, ka pierunāja viena meitene atnākt priekšā nožēlot grēkus, lai, nu, pieņem Jēzus par savu kungu, un viņš stāv, nu, tā kā negribēdam, un pirksts tur tā, nu, ka bērni. Ka tas nav pa īstam. Vaļsirdīgi, ja tu bez viltus nāks Dievu priekšā, ar vaļsirdīgajiem viņš vaļsirdīgi rīkojas, ar uzticamiem viņš uzticīgi rīkojas. Jēzus vārdā, halleluja, kungs, paldies. Paldies tev. Jā, un tālāk vārds ar gudrību, nopietni uzklausīsi gudrību, cītīgi pievērsīs tev tai savu sirdi. Un tālāk, es Ezekiēla 20. Nodaļa. Ezekiēla 20, no 27. Līdz 32. Pantam, jā, par elkiem. Tāpēc cilvēku bērns runā to ar Izraēlu namu un sakitiem, tā saka Dievs tas kungs. Arī vēl jūs tēvi ir mani zaimojuši, ka viņi lauzuši man uzticību, proti, kad es biju tos novedis tai zemē, ko es zvērēdams tiem bija apsolījis. Tie izlietoja katru augstāku pakalnu un katru zaļu koku un nesatur elkiem, savus kaujamos upurs un savus dāvanas, kvēpināja tur savu saldo smāžu un izlēja savus dzeramos upurs, lai mani sarūktinātu. Es jautāju tiem, kas tā par augstieni, kurp jūs ejat, un tās vārds tiek saukts Bāma līdz pat šai dienai. Tādēļ saka Izraela namam. Tā saka Dievs tas kungs, vai arī jūs gribat pēc savu tēvu priekšzīmes nešķīsti kļūt un piekopt elkdievību ar viņu gānekļiem. Tiešām ar savām elku upuru dāvanām, pat savus bērnus atnesdami upurim ugunī. Jūs esat aptraipījušies ar visiem saviem elkiem līdz pat šai dienai, un es, lai uzklausu jūsu jautājumus, Izraēla nams, tik tiešām, ka es dzīvoju, saka tas kungs, es negribu dzirdēt jūsu jautājumus. Kas jums nācis prātā, ka jūs sakāt,
Mēs darīsim tā, kā citas tautas, kā tautas citās zemēs. Mēs pielūksim koku un akmeni. Tik tiešām tas nekad nenotiks. Elki var būt mūsu dzīvēs, jebkas. Kā jau es teicu, ka man ārkārtīgi nepatīk, ka mana meita Estere skatās seriālus. Skatās seriālus, viņa pilnīgi tā kā apmāta. Tiem seriāliem, un ja neiet tajā brīdī seriāls, tad viņi internetā patina apakaļ un skatās atkal no jauna. Un ko seriāls bērnam var dot tikai nepareizi priekšstat par dzīvi, nepareizas attiecības, un lētas un vieglas attiecības, kas nav nekā vērtas, kam nav nākotnes. Man ļoti tas nepatīk. Un es runāju ar viņu, un viņai ir tas, kas kādreiz man bija, jā, bet. Es kādreiz tam mācītāju visu laiku runāju pretī sākumā. Jā, bet man bija arguments uz izkaut ko. Man paša gudrība un paštaisnība bija kā no tās pasakas, ko es bērniem lasīju visu laiku. Tad Vinī Pūk un tas viens tas personāls ēzelīts jā. Un tautā ēzelīts tas skaitās tāds spītīgs radījums. Viņš vispār arī izspītīgs un negrib nevienā klausīties un... Bet Dievam paštaisnība ir pretīga, vienkārši par to ir rakstīts. Paštaisnība. Manai paštaisnībai priekš manis ir jānomirst, lai varētu nākt Dieva taisnība. Man pašam sevī jāiet mazumā, lai Jēzus mani var pieaugt. Pazemīgai un paklausīgai sirdī Dievs var daudz ko iedot, bet ja mēs esam lepni, tad tādiem Dievs pretojās. Un bieži vien ir, ka mums negribas klausīt, ko mums saka, un ja nav paklausības, ja nav hierarhijas, tad ir anarhija. Un bardaks, krieviski sakot. Jā, gar elkiem tu var baudīt savus acis elks, tāpat var būt pielūksmes objekts, tas var būt horoskops vai seriāls. Vai. Citām elks ir cigaretes. Man kadreiz es runāju ar vienu no saviem bijušiem, nu, vispār viņš vēl skaitās, man darbiedrs, jo es kombinātā vēl atlūgumu neesmu uzrakstījis, un viņš sūdzies, man sāp kakls no tām cigaretēm. Es teicu, nu, bet ko tu mocies, nu, tad nu, nesmēķi, ja met nost. Un viņš ārkārtīgi dusmīgi, jā, tu var pamest savu dievu, viņš man saka. Tad viņš savus cigaretes nostāda dieva vietā. Viņš ir tādā tai cigarešu nikotīna tai atkarībā, ka viņš nu, nevar, viņam ir slikti, viņam sāp kakls, un viņš slikti jūtas, bet viņš smēķa, un tas viņam kā dievs ir. Jā, alkohols tāpat var būt kā dievs, tikai, protams, katram dievam ir savus vārds, un tam dievam arī konkrēts vārds ir, antikrists šis vārds ir. Tieši tā, antikrists. Un tad cilvēki ir, kas izdoma atkal savu paštaisnību, bet tu paskaties, Bībelē rakstīts, ka vīnu dzēra. Nu jā, tikai nav jau rakstīts tas, un neviens arī jāatklāja to no rakstiem. Negrib jau īpaši no tiem cilvēkiem to saprast, ka tas bija neraudzēts vīns un ne jau pudelē dzēra. Ja tādas lietas, kas paverdzina tevi, nu tās ir atkarības. Halleluja! Man, jā, es saprotu tos cilvēkus, kuriem ir šī atkarība no alkohola, jo, kā jau es teicu, es pats tam esmu izgājis cauri, un brīvība var būt tikai Dieva, tikai Dieva dēlā Jēzu Kristu, tikai un vienīgi. Nevar savādāk. Ja aizies pie ekstrasēnes, tu pārdos savu dvēseli, atpakaļ to atgūti ļoti grūti, vai aizies pie dziednieka, tā padās. Viņi visi ir no sātana, viņi visi ir no velna, un gribi aiziet kodēties. Tas ir tas pats, kas tu parakst no savas puses līgumu. Ar nelabo. Un kāpēc mēs dzīvojam tā, kā mēs dzīvojam, kāpēc Dievvārds saka, ka visas valdības un varas ir no Dieva, un kāpēc Latvijā ir tāda politiskā un ekonomiskā situācija, kāda viņa ir, un ja ticam Dievvārdam, ka valdība un vara ir no Dieva, tad tas ir tieši tāpēc, ka mūsu tauta dzīvo tā, kā viņa dzīvo. Un tas ir tikai vienīgi tā. Un taisniem šeit ir liels darbs. Taisnie, mācītāji teica, ir tie, kas nelūdz tikai par sevi, bet lūdz par citiem, lūdz par savu zemi. Mums ir jālūdz par savu zemi, lai mainās šī tauta, lai mainās tautas sirds, tautas domāšana, lai mēs esam spējīgi atsacīties no saviem elkiem, no visu tā, kas ir
riebeklību Dieva acīs no šiem pretīgiem līgos svētkiem, kur dažādi pagāni dievekļi tiek pielūgti, un es esmu saņēmis no nosodījumu no tradicionālo konfesiju draudžu mācītājiem, no, es neteikšu no kuriem, un konkrēti par to, ka mēs un tik ļoti asi uzstājamies pret šiem līgos svētkiem, un viņi cenšas tulkot visu šo pagānu dievekļu tātad vārdus un saistītos ar Bībeli, ka tas ir bijis tas, tas ir bijis tas, un tikai kalendārs ir nobīdīts. Ir ļoti bīstami, šāds spēlīts. Tās tev var ievilkt. Tā tu var censties attaisnot savu grēku, labāk no tā turēties tālāk. Jo rakstīts, ka nekas nesvēts neies debesīs. Iti nekas, nesvēts. Halleluja. Halleluja. Un es lūdzu, lai par manu zemi, par mūsu zemi, par Latviju nāk ķēniņš Josijas gars. Un ķēniņš Josija bija viens no tiem, kas izdeldēja šos elku upuru altārus. Viņš nocirta visu šos, ne tikai viņš bija vēl tā ķēniņa tajā laikā Izrēlā. Kāpēc, Izrēla? Vai mēs esam Izrēls? Jā, mēs esam piepotēti. Mēs esam piepotēti atvase pie šī Izraela vīna koka. Un mūsos tek šī paša dzīvības sula. Šī paša dzīvības sula no Izraela, šī vīna koka. Jā, un Josijas gars, lai nāk par mūsu zemi ķēniņu, Josijas gars, lai mainās visas lietas, un lai šie elku upuru altāri tiek izskausti. Pirmkārt, jā, cilvēku prātos. Halleluja, Otrā ķēniņu 23. nodaļa, 24. 25. pants. Un Josija arī izskauda miroņu izsaucējus un burvjus, mājas dievus un elkus, visu elku negantību, ko vien viņš redzēja Jūdas zemē un Jeruzalemē, lai stingri turētu bauslības vārdus, kas rakstīti grāmatā, ko priesteris Hilkija bija atradis tā kunga namā. Un neviens ķēniņš pirms viņa nav bijis līdzīgs viņam, kas būtu tā piegriezies tam kungam no visu savas sirds un no visu savas dvēseles un ar visu savu spēku pēc Mozus bauslības un arī pēc viņa neviens tāds necēlās kā viņš. Bet šis gars uz zemi ir sūtīts un viņš ir dzīvs. Un es ticu, ka mūsu zemē pacelsies tādi vīri, pacelsies un mainīsies visa situācija. Un mūsu pravietim ir, mūsu apostulim Aleksējam ir šis apsolījums dots, un viņš to sludinājis, un tas ir visiem, kas ir jaunā paudzē, zināms, ka būs Latvijā kristīgā valdība, ka Latvija būs kristīgās ticības citadela Eiropas tautu vidū, lai būtu apkārt, lai notiek, kas notikdams. Un jūs zināt, kas ir citadela, ka tas ir neieņemams cietoksnis ar bieziem augstiem mūriem, ar šaujam lūkam, tas ir no senatnes, tas ir no vēstures, parasti šāds citadels cēl tādās vietās, kas bija grūti piekļūstams, un viņš praktiski skaitījās neieņemams. Man ļoti patīk tas kristīgās ticības citadeli. Un lai kāds, briesma lietas caur Briseli, mums sātans censtos piedāvāt Jēzus vārdā, mums jāstāv pretī visam, šim nešķīstībam, homoseksuālismam, visam šim riebeklībam, kas nāk no turienes. Tas ir viss no sātana. Un Eiropas Savienība tik un tā ir nolemta. Tas ir tikai laika jautājums, kā tas sabruks. Bez Dieva tas sabruks. Halleluja. Dmitrijs, kad viņš sludināja, viņš teica tādu lietu, ka tad, kad ir visi cilvēka resursi tā kā, nu, izsmelti vai viņam nav iespēju, tad tiešām Dievs nāk palīgam. Ja nav galīgi nekāda iespēja, Dievs var darīt brīnumu, un reizēm dar šo brīnumu, runiet par nedziedināmām slimībām. Bet Mitrijs teica, ja tu vari pats, tad izdari pats. Un man atnāca tāds sapratne, jā, kad ir
dubults neplīst, kā mēdz teikt. Es atceros, Aldai, mums māsai Aldai bija tāds pušums uz kājas, un tad Lilija teica, pieliec tur ceļmalu lapu, jā, nu, jo Dievs ir radījis to lapiņu. Lūkšanas, ok, labi, bet Dievs ir radījis arī to lapiņu, pieliec arī to lapiņu, un tad vēl lūdz, slav Dievam, dubults neplīst. Un kāpēc es to saku tagad? Salamana pamācībās ir rakstīts, dod Dievam godu, Salamana pamācībās laikam trīs, dod Dievam godu no savas mantas un atdod viņam visu savu ienākumu pirmajos, pirmaķņus. Un tad, kad pagājušo gadu es sāku strādāt tehnikumā uz pilnu slodzi, tad mēs ar manu sievu nolēmām, ka mēs nesīsim lielu upuri un manu pirmo algu mēs tad svētīsim Dievam. Mēs to sadalījām uz divām daļām, lai būtu vieglāk, un tā arī izdarījām. Bija pagrūti, tas bija diezgan grūti, bet mēs to izdarījām. Un tad, kad mēs to otro daļu atnesam šeit uz altāru, notika interesanta lieta. Mums tad bija Patrīcija apslimusi. Viņa slimoja katru otro nedēļu, tikko, kā saka, iet bendāzā. Un dziedāšanas skolotāju, pie ko viņa jau vairākus gadus gāja pulciņā, jautāja, kur tad atkal mazā Patrīcija. Un, kad sieviņa saka, nu, apslimusi, viņa toreiz mums iedēva pirmos tos uzturbagātinātājs, to bunčiņu ar vitamīniem, un saka, nu, teica, lai iedot Patrīcijai. Un tad mans sievas aizrāvās ar tiem uzturbagātinātājiem, un es domāju, atkal tur sievu lietas, lai viņas labi, lai jau mīļā mieru labat, lai jau ņemās ar tiem uzturbagātinātājiem. Bet interesanti, ka no tā brīža viņi sāka dot gan bērniem un pirkt, un man dot arī šos uzturbagātinātājus. Un mūsu bērni meitas praktiski neslimoja vairāk. Tas bija tik ārkārtīgi reti, tagad jau ir 9. Mēnesis pagājis, un nu jā, Nu tagad ir Ester apslimusi, te tas siltais laiks bija, viņa saskrējās, viņai kakls mazliet temperatūra, un Patrīcija ir mazliet kakls. Un viņa neslimo vairāk, un es ticu, ka lūkšanas un arī šie tie uzturbagātinātāji, kas veidoti no dabīgām vielām, ka tas palīdz. Un man mācītāji, ja mūsu mācītāji Inesa ar tādu lielu neusticību pret to tādu izturējās, tā rezervēti, jo viņas pieredzē viens cilvēks ļoti lielās nepatikšanās iekūlās ar tiem, bet viņš nerīkojas pēc dievišķiem principiem. Viņš ir paņēma milzīgu kredītu, tas jau kaut kāds daudz gads atpakaļ, un domāju, uzstājusies biznesa, nekas tur viņam nesanāca. Ja tu darīsi kaut ko bez dieva, tas lemts ir neveiksmei, un tāpēc visu, ko vien tu gribi darīt, ko vien to plāno darīt, ja nesi Dievu priekšā. Un, jā, es atkal izstāstīšu to pašu, ko es kuldīgā stāstīju, ka, kā man atkal iznāca ar manu spītību, es izdomāju, ka es varēšu pats, darīšu pats, un es remontēju bērniem istabu, un es nekad nebiju špaktelējis griestus. Un es paskatījos YouTube pāris tos video, un es domāju, nu viss, amats rokā. Un es tagad... Tur sataisīja tādu šmuci, es to tikai ieraudzīju, tad, kad es pieliku jau gaismas ķermeņus un ieslēdzu, tad es šausmām saķēru galvu, kas tur ir izveidojies. Nu, es pielietoju pirmkārt nepareizes materiālus, nepareizā secībā un tā tālāk. Atkal daļ tā, ka es negribēju pajautāt cilvēkiem, es gribēju pats būt gudrs. Un sataisīt tāpēc šmuci, un es nenesu Dievu priekšā. Ja es būtu palūdzis Dievam, ja es to būtu nesis Dievu priekšā, gan viņš būtu pakārtojis apstāties pirms sākt šo remontu, pirms to špahtelēšanu, jo man bija iekšā tā nojaut. Kā jau es jums stāstīju toreiz par to, par Dmitriju vārdu, ko viņš teica, ka mirsastītis zvuka atcerēties, kad tas jau bija kaut kāds gadus, nu diezgan daudz, nu varbūt septiņas apakaļ, kad cilvēks man pazīstams palūdza paskatīties, kāpēc viņš nevar iedarbināt savu dīzeļu mašīnu. Un es skatījos, tas ir vecs dīzels, nekāda problēma tur nevar būt. Un es pusdienu iztērēju, es pārbaudīju visu iespējamo, un viss it kā vietās, pilnīgi viss sīkumos tehniskās lietas, kas tur ir. Un nevar iedarbināt šo mašīnu. Un es apsēžos un piezvam tam cilvēkam, es saku, es padodos. Es nevaru saprast. Viņš, nu labi, te neko, es izslēdzu telefonu, sēžu, un tad es pēkšņi
atceros, ka es tak nepalūdzu Dievu pirms sākt šo darbu. Un tajā brīdī, pēc tam es arī atcerējos šo dievkalpojumu nosaukumu, kad Mitrīs viņu nosauc mirsastīti, zūka, un man momentāli, tā kā krieviski ir asiņila, vai latviski tā kā rāmur papiema, momentāli atnāca sapratne, kas tur ir pa lietu, ka darbinot to mašīnu ir pārāk klusa skaņa, kad daži šie tādi sprakšķi ir tajā motorā, bet ka viņi pārāk klusa, un tad es sapratu uzreiz, ka vienkārši aizsērējis katalizators izpūtējā. Vienkārši atskruvēja izpūtē un visu mašīnu gāja, tur nekas nebija jādara. Bija aizsvešs tas vecais katalizators ārā. Pirms kaut ko dari, nes to priekšā. Nes to priekšā. Tā būs dzīvot vieglāk. To dievvārds saka, lai visu mēs noliekam dievu priekšā. Visu savus rūpes, visu savus problēmas, visu savus vajadzības. Un es... Varbūt šobrīd tā nedaudz dīvaini sludiņa, jo es tikai pēc 2003 aizgāju gulēt, un es vēl guļu. Es maz esmu gulējis. Bet es saprotu, ja es paklausu savam svaidītājiem, tad Dievs caur mani var strādāt. Un atcerieties, ko jums Dmitrijs teica par to, ja jūs slimojat un nevarat būt... Nevar palikt vesels, kaut jums daudz reizes kalpotāji uzliek rokas un lieli dievu vīri uzliek rokas un aizlūdz par jums. Tad ejiet un lūdziet par slimajiem. Ejiet un lūdziet par slimajiem. Tad jūs tapsiet veseli. Šīs lietas reāli darbojas. Jo sējas un pļaujas likumu dievs nav atcēlis. Ir rakstīts, ka zeme un debesis zudīs, bet sējas un pļaujas likums nezudīs. Viņš pastāvēs, viņš būs, tātad tas būs arī debesis. Un viss, ko tu dari šodien, viss, ko tu dari priekš savu Dievu, tas ir ierakstīts debesīs, eņģeļi zin par to, un tāpat tās par katru lieku frāzi, par katru lieku vārdu, arī par to mums būs jāatbild, un tas ir visai pabaisi. Man tas nedaudz biedē. Jo šad un tad gribas parunāt nu, tāds jēlības, kaut kāds jociņas, un pēc tam saprot, ka tas nemaz nav tik labi īstenībā, ja par to būs jāatbildi. Ar saviem vārdiem, no saviem vārdiem tu tiks glābts, no saviem vārdiem arī pazudināts. Arī tas ir teikts. Un es tā atgādināšu vienu lietu, kad Nākam nedēļas beigās, ja, tātad piekdiena. Piekdiena, kas būs 16. Datums, 19. Talsos būs nākamā Kurzemes lūkšanas sargi uz mūriem. Un mācītāji īziņā palūdza, lai Lilija tagad vēlreiz padalās ar savu liecību, ko viņi iegūna no pagājušās Kurzemes lūkšanas, kad mēs braucam uz Lesteni. Nāc Lilija lūdzu pastāst vēlreiz. Ir vērts tur būt. Ir vērts lūgt par savu zemi. Kas jau nāk regulāri tie, jā, kas nāk regulāri tie noteikti atcerās, ka es braucu uz Lesni, zināju, ka ir tādas lūkšanas, ka ir ne tikai Kurzemes lūkšanas, bet ir Eiropas lūkšanas Eiropas līmenī. Bet es tā kaut kā nebija tā piedomājusi, un Egils man zvana un saka, braucam uz Lesteni Kurzemes lūkšanu kārtējā. Tas notiek vairākās vietās ir bijis. Ir Liepājā, Rojā, es zinu, Ventspilī, kad pulcējās Kurzemes draudzes un lūdz par mūsu valsti, par cilvēkiem. Un es, Egils man zvana, es nekad nebiju piedomājusi pie šīm lūkšanām. Un Egils man zvana un brauc līdz uz Lesteni. Un es tā uzreiz, jā, es braucu. Un, nu, divkalpojums. Vairāki mācītāji no dažādām draudzēm mūsu, no Kurzemes draudzēm. Un viņi sludina Dievu vārdu. Un pēc tam Lestens mācītājs izdomājis jaunu
tādu, jaunu tādu, nu, metodi, var teikt, kad, ja kādam sirdī ir kāda, nu, kāda vajadzība vai kaut kas nepiepildīts vai sāpīgs, lai paceļ roku, sēžot zālē, tā kā jūs tagad sēžat, lai paceļ roku un pie tevis pieies un lūks par tevi. Es no sāku vēl nedomāju, ka es celšu to roku, bet beigās es paceļu un pie manis pienāk divas mūsu māzes. Un viņas kaut ko runā, ceļš uz to lēsnienu bija diezgan garš, pēcpusdienu es vienmēr esmu ļoti nogurusi, un tā es arī jutos tajā dievkalpojuma laikā. Un tagad pie manis pienāk tās divas māsas, un viņas lūdz. Es nezinu, ko viņas lūdz, un tā tas dievkalpojums arī beidzās. Braucam mājās, un es to visu pārdomāju, visu to dienu un to dievkalpojumu, un to sajūtu, kāda man ir tajā mašīnā. Es jau pagājušā reizē teicu, ka mana mīļākā rakstuvieta Bībelē ir un Dieva miers, kas ir augstāks par cilvēku saprašanu. Lai ienāk tavā dzīvē, es tā bieži arī novēlu saviem līdzcilvēkiem. Dieva miers, kas ir augstāks par cilvēku saprašanu. Un saprotiet, tajā vakarā man sirdī tiešām ienāca reāli šis Dieva miers. Es savādāk to neprotu paskaidrot. Es to izjūtu tiešām kā apbalvojumu, kā atpestīšanu, kā tādu mieru. Un tā es braucu mājās un otrajā rītā, un ziniet, kā kadreiz ir arī šeit no svētdiena aizejot mājās, jums liekas, ka jūs esat tā piepildīti un pacelti, bet no rīta mostoties nāk atkal ikdiena ar 100 rūpēm un pazūd tas pārdzīvojums. Bet nākošajā rītā, kad es modos, man joprojām manā dvēselē, manā sirdī, bija šis lielais Dieva miers. Tāpēc es no visas sirds gribētu lūgt jūs visus, ja vien varat izbrīvēt savu laiku, tad braukt piekdienu stalsiem pēc miera, pēc dvēseles miera, pēc svētā gara tā apbalvojumā, jo Dieva miers, kas ir augstāks par cilvēku saprašanu, lai jūs pavada, lai jūs varat to saņemt talsos. Egils šorīt zvanīja, lai es runāju vēlreiz to pašu, ko es jau biju runājusi un jūs bijāt dzirdējuši. Bet es gribēju, es jau gatavojos runāt šodien, bet es biju gatavojusies runāt par to sējas un pļaušanas likumu. Par visam, kaut ko citu es gribēju šodien jums stāstīt. Es dzīvoju drīkst pavisam par ko citu. Es dzīvoju Pārventā, Siguldas ielā, un turpat, kas zina Pārventu, turpat ir Burtnieku iela. Un šajā ielā dzīvo viens puisīts, nu viņš jau laikam ir liels, bet jūs jau zināt, ka tie bērniņi, kas ir dauņi, ja, kam ir daunīši, viņi visi vienādi un viņi tā kā nenoveco. Un šajā Burtnieku ielā dzīvo tāds Raimonds. Bērni, mūsu apkārtie bērni, viņu sauc par lielo brāli. Viņš ar viņiem spēlējās, viņš ir ļoti labestīgs, ļoti sirsnīgs. Un, nu, mazie droši vien viņu kaitina, bet nu, tas tā. Un vienu dienu es nāku ārā no veikala, un man makā tur ir daži lati, un nāk man pretī Raimonds. Es kadreiz viņam tāpat no sevīm nopērku bulciņu. Viņam nav mammīti, viņš dzīvo kopā brāli tikai. Es viņam tāpat nopērku bulciņus, kad es redzu, ka viņš tur sēž vai staigā. Bet tajā dienā es viņu neredzēju, bet tagad es nāku no veikala, viņš nāk man pretī. Man uzreiz sirdī tāds, nu, tāda vēlēšanās iedot viņam latu un es, eiro. Un es viņam saku, Raimandiņ,
še eiro un nopērs picu. Es saku, es zinu, ka tev garšo. Un viņš tik ļoti mīļi pasmaidīja tā. Nu, tik mīļi man pasmaidīja. Tik ļoti pateicīgs bija par to eiro, ja? Jo es zinu, ka viņam tās bulciņas ļoti garšo. Un tā. Un pēc, nu, pēc dažām dienām pie manis pienāk māsa viena, pie manis pienāk un saka tā, tu zini, un viņai tā rociņa, tā saviņa saspiesta, un viņa man saka, tu zini, man sirsniņā ir tāda vēlēšanās tevi svētīt. Viņai sirsniņā tāda vēlēšanās ir mani svētīt. Un es saku, kas, bet tas žests vai ne ar to rociņu, es saprotu, ka viņai savajā notiek kaut kas ir. Un viņa man spiež to savu roku, un es nu, atveru savu plaukstu, un tur ir 5 eiro. Nevis viens, bet 5 eiro. Un man asaras acīs, jo man tā... Nu jā, tiešām kā svētība, bet es to tik ļoti sasaistīju ar to Raimondiņu smaidu, ka es viņam devu to eiro. Es tiesi Raimondiņu nopērts picu. Un tagad, kad man devu to, nu man devu to piečuku, es pilnīgi sasaistīju, ka tas bija tas sējas un pļaušanas likums, jo man toreiz arī radās sirdī tā vēlēšanās nopirkt Raimondam to picu. Un es tiešām jau toreiz pēc tam, es domāju, es noteikti liecināšu, ka tas ir tas sējas un pļaujas likums. Un tas darbojās. Jā, amen. Slavu Dievam! Brīnišķīgi. Nu, tad Aldei tādā gadījumā jāturpina. Ja jau par sējas un pļaujas likumu, par šādu te finansiālu brīnumu, lai nelielu, bet ļoti jauki. Ļoti jauki, jo tur tiešām Dievs darbojās. Aldei arī liecība. Kad bija mācīties, Makarenko aicināja ziedot. Un es tā, nu, Makā paņēmu vienu naudu, nu, naudu paņēmu, un reiz svētais gars ziedo vairāk. Un es noziedoju to summu, un pēc pāris dienām, 3-4 dienām, man Dievs noziedoja divreiz vairāk summu. Savu cilvēku, jā, tas jau, savu cilvēkiem noziedot divreiz vairāk summu. Un tad vēl, es jau visu laiku lūdzu pa zupas virtuvu, lai cilvēki nāk, lai sociālās daļas darbinieki dod talonus uz visu mēnesi. Bet viņi tikai visu laiku devus pusmēnesi, nezinu, kā tur viņi jums ar tam naudam, kā. Un pagaši mēnesi bija vienam iedots uz veselu mēnesi. Un šo mēnesi ar, es skatos, pierreģistrējo 5 cilvēkiem uz veselu mēnesi talonu bija iedot. Es jau tā, nu, neko, kā ir iedots, bet pirmdienas rītā es tā lūdzu, un tā padomāju savā prātā, bet es toču visu laiku lūdzu pa tiem, nu, pa sociālās daļas darbiniekiem, tāds ir Dievs darbojies, Dievs ir uzklausījis, nu, turpināsim lūgt, tā jau viss būs labi. Un tad vēl vien tāda maz liecība, tas ir tāda bērnišķīga liecība, bet, nu, ar bērniem atdievs darbojas, kā jau zināt, es jau Annes pieskatu, vai ne, un vien rīt sanītāt vēl mazās Annes un teica, nu, tev vakara būs tētis pakaļ. Viņa teica, nē, man būs mamma, es gribu mammu, bet sanītā teica, nē, būs tētis vakara. Un teica, aizmirs paņemt mazās Annes. Un vakarā sanāca, kad atbrauca abi divi, ir mammai tētis atbrauca. Nu, tas tāds bērnišķīgs, bet, nu, es viņu sasaistīju kopā. Viss tā kā lielietiet sasaistīju kopā. Nu, mazais bērns lūdz, nu, tā viņš viss sagadījās. Alleluja! Slavu Dievam! Dievs darbojas, un ja jau mēs par finansēm sākām runāt, tad es jūs visu aicinu sagatavot savus upurs un ziedojumus, ko jūs šodien domājat, pienestam kungam,
jo tad Dieva vārds saka, nenāc, nenāc pie Dieva, nenāc pie altāra ar tukšām rokām, un ja kādam gadījumā nav finanses līdz, tad var uzrakstīt apsolījumu ar summu un ielikt spainīti, un tā nav problēma. Es reizēm arī tā esmu darījis, kad man nav finanses līdz, tas kungs atnāk uz upuri, tas kungs atnāk uz upuri, un, ja es vārdā, kamēr jūs to gatavojat, es vēl atvēršu pirmo ķēniņu, 18. Nodaļu, ko Dievs man deva, tad, kad mēs braucām sludināt uz Liepāju, un divas reizes šī rakstvieta man atvērās, un tikai otrajā reizē es tur Liepājā uz vietas sapratu, ko Dievs grib pateikt, ko Dievs grib pateikt, un šī rakstvieta, viss tā nodaļa, 18. Ir par pravieti Ēliju, un Dievs pravietim Ēlijam parādījās, un pirmajā pantā teica, es gribu likt lietumu, līt pār zemi, un otrajā pantā, bet bats bija barks Samarijā. Tas nozīmē, ka tajā zemē bija ļoti stiprs tātad bats no tā, ka bija sausums un ražas nebija, un viss tauta cieta badu. Un pravietim Ēlijam Dievs atklājās savā vārdā un teica, es gribu likt lietumu līt pār zemi. Un tālāk lasot visu šo te nodaļu, tālāk vienā no pantiem, tur ir tādi notikumi, kad tiek sagatavoti tātad elku upuru priesteri, tātad šis Ēlija izaicina elku upuru priesterus, Bāla kalpus, lai tie sagatavo savu upuru un savu altāri, un šis Dieva kalps Ēlija sagatavo savu altāri un savu upuri. Un viņš sarunā savā starpā, pravietis izaicina viņš, jūs pielūdzējāt savu Dievu, ko jūs saucat par Dievu, es pielūkšu savu Dievu. Un kur Dievs tad atbildēs ar uguni, atnāks un aprīšo upuri, tātad to tad arī pielūksim, jo tajā laikā Izraela tauta kliboja uz abām kājām, kā viņš teica, jo šie bāli priesteri uz abām kājām klibodām apkārtam altārim, aicināja savu bālu, lai tas nāk, un uz abām kājām klibot, ko tas nozīmē, ka Izraela tauta pielūdza gan Dievu, to kungu cebotu, gan arī elkus. Un tātad tu nevar sēdēt vienlaicīgi uz diviem krēsliem, tu nevar vienlaicīgi kalpot diviem kungiem. Un kad tas viss šīs svētdarbības notika, protams, ka uz šo bālu tātad pielūdzēju altāru nekas tur nenotika, taču uz Ēlijas sagatavoto upuri nonāca tā kungu uguns, aprī visu šo kaujamo šo vēršu gaļu, kas tur bija, gan visu šos akmeņus, ko tur viņš bija salicis, gan šī uguns izsūc arī ūdeni, kas bija salies tur grāvī, tātad nonāca dievišķais uguns. Un tālāk par to Dievu apsolījumu, ka Dievs teica Ēlijam, es gribu lietumu likt līt pār zemi. Un man ienāca prātā tā doma, mēs jautājam mūsu māsai Katei, cik reizes jau mēs esam braukuši uz Liepāju kalpot. Un sanāca tā, kad mēs bijām bijuši 7 reizes tiem cilvēkiem, kas tur kalpot, neskaitot to, kad Mitrijs bija evaņģelizācijas kalpošanā 2 reizes, un tā bija 8. Reize. Tātad 7 reizes mēs bijām kalpojuši, un tālāk mēs bijām tur un sludinājām to vārdu, ko Dievs mums lika. Un mēs rūpējamies par tiem cilvēkiem. Un tālāk, paskatoties 43. Pantā, un tur pravietis sūta savu kalpu, savu puisi, elūdzu un skaties uz jūras pusi. Un tas nogāja kalnupu un raudzējās un sacīja, tur nav nekā. Un viņš sacīja, griezies turp atpakaļ 7 reizes. Un notika 44. Pantā, un notika 7. Reizē tas sacīja, tur ir mākonis tik niecīgs, ka cilvēki delna, tas paceļas no jūras puses. Un viņš sacīja, ej, paziņo Ahabam, liec aizjūgt un doties lejup, ka lietus tevi nepārsteidz. Un es sapratu, ko Dievs grib pateikt. Cilvēku dzīvēs sausums, tuksnes. Ir periods, kad nekas tev nenotiek, ka tev liekas, ka viss ir apstājis, ka Dievs tevi ir pametis, ka tu esi slimojis ilgu laiku periodu, ka tev neveicas. Varbūt tev nav darba ilgstošu laiku, tu esi
bez finansēm. Tev ir tāds problēmas, ka liekas, ka tu mīcies pa tuksnes, pa šim smiltim, pa kuram tik ļoti grūti ir pārvietoties, ka viss tev izkalts, nekas tev nezaļo, tev nav prieka tavā dzīve. Bet tagad Dievs grib, lai tev pār tevi līst auglīgas lietas, un lai viss tev mainās apkārt, un lai tu zini, ka tas ir no Dieva, lai tu zini, ka tas ir no Dieva. Un es ticu, ka to cilvēku dzīvēs kaut kas mainās, kaut kas kardināls un reāls, jo nevelti mūs sūtī uz Liepāju. Dmitrijs mūs sūtīja, viņš teica, jums jāiet uz Liepāju, un mēs brīnījāmies un nesapratām, mums te pat ir gan ko darīt, bet Dievs izsūta savā drovā. Un ja tu viņam pateiksi jā un ies un darīs, ko viņš vēlas no tevis, būs augļi, būs rezultāts. Un pats labākais augļis, pats labākais rezultāts, ja tu redz, ka cilvēka dzīves reāli mainās. Cilvēki, kas bijuši atkarībās, nospiestībās, slimībās, ka viņi saņem savu dziedināšanu, ka viņi saņem savu brīvību un mainās. Un ka viņu uzplaukst un viņu dzīves Dievs var reāli mainīt, tas ir labs apbalvojums. Tas ir tas, ko ar acim tik tiešām būtu ļoti labi redzēt, un ka tu savā sirdī saproti, ka šis Dieva vārds, ko tu brauc un slūdini, ka viņš kaut ko reāli dara, ka viņš reāli dara, un cilvēku dzīves mainās. Tas bija tās septiņas reizes, un Dievs turpina savu darbu. Un es pateicos Dievam, es pateicos Tev, kungs, un Jēzus vārdā, kungs, es aicinu jūs, nāciet tagad un upurējiet, ziedojiet tam kungam, Un tas kungs, lai tas kungs nonāk par katru upuru. Kungs, lai tavu uguns nonāk par katru upuru. Jēzus Kristus vārdā. Halleluja.